Re! Viss ēters ir te! Uz Valmieras šosejas aiz Murjāņiem vakar ap pulksteni 5 pēcpusdienā notika traģiska avārija. Gāja bojā 3 transportlīdzekļu vadītāji, vēl 2 pasažieri ievainoti, bet pašlaik viņu stāvoklis ir stabils. Avārijas dēļ gandrīz 900 metru garā posmā kustība aiz vien, vairāk nekā diennakti pēc notikušā, ir aizturēta. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Dienas pirmajā pusē Valmieras šosejas posmā aiz Murjāņiem satiksmi arvien ir slēgta. Ceļa satiksmes negadījumu sekas joprojām tiek likvidētas. Līdz ar to autovadītāji aicināt izvēlēties kādu no blakus ceļiem negadījumu vietu sabraukšanai. Vakar notikušajā avārijā saskrējās 2 smagās automašīnas Volvo un vieglā automašīna BMW. Pēc sākotnējās policijas informācijas avārija notikusi pēc tam, kad viena no smagajām automašīnām iebraukusi pretējā braukšanas joslā. Tur smagā automašīna sadūrās ar priekšā braucošo vieglo auto, aiz kuras atradās vēl viens smagais auto. Viena no versijām par notikušo – smagajam auto, kas iebrauc pretējā joslā, plīsus ir riepa. Diemžēl mēs uz doto brīdi nevaram noreidīt arī tādu apstākli. Tā ir sākotnēja versija, ka tā varētu būt, bet uz doto brīdi tiek nozīmēts viss tehniskās ekspertīzes, lai noskaidrotu tiešām tos lietas apstākļus, vai tā ir noticis. Arī vietējiem Murjāņu iedzīvotājiem daudz informācijas par notikušo avāriju nav. Tiešām nezinu, es tik vakardien pavakarē ieraudzīju, ka viss ir noblaķējies, ka stāv mašīnas strīpām viss. Dzirdēju, ka ātrās palīdzības brauc daudz, bet vairāk nekā nezinu. Šobrīd aizgāju tur paskatīties tikai. Es tik vakar ziņās arī lasīju, tur apakšā saskrējās 2 pūrītes. Un es, kad skatījos tās bildītes, tur man tas izstāst, tā trešā mašīna varbūt, ka tā ir no ārzemēm, ka tas nemaz nav Latvijas. Avārijas sākoties ziemas sezonai uz ceļiem ir arvien biežāka parādība. Ceļu satiksmes drošības direkcijas satiksmes drošības eksperts Normunds Lagzdiņš skaidro, iestājoties ziemai, tāpat kā mašīnām jāuzliek ziemas riepas, arī autovadītājiem ir jāmaina sava domāšana. Viss problēmas sāk noristēt tad, kad kaut kas mainās. Un šobrīd tas brīdis, kad mainās, kad mēs pārējām no tādas vasaras braukšanas uz ziemas braukšanu. Un šī brīdī ir izmainījušies ceļa apstākļi, ir izmainījušies saķere mūsu mašīnām ar ceļu, ir izmainījušies citi braucēji, kas brauc mums pretī. Braucot ziemas apstākļos jāatceras. Gan bremzēšanai, gan joslas maiņai, gan arī braukšanas uzsākšanai ir nepieciešams vairāk laika nekā vasaras sezonā. Krišs Kairis, Ivars Žepickis, Artjoms Kačerjans, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.